Uz šo auto labajā pusē, kas arī izstrāsta šeit Kamaro, es kaut kā neredzēju citos braucienos. Nē, mēs abas divas kašmārikas neesam redzējuši. Nē, kreisais bija. Tiešām? Kreisais kašmārikas bija, bet labais nē. Labais nav redzēts zaļā krāsā. No kurienes viņš uzpeldēja? Tas ir Igoņa. Ā, tie ir Igoņa strīti. Māri, tie ir Igoņa strīti. Nē, tie ir Igoņa strīti, tam mums viss skaidrs. Abi izskatās, jā, paši braukuši šeit. Stipri putekļaini. Nē, viens pat ir jā, izskatās, ir Kristo Tihivāns ar Pontiek trans MGTA pret Ago Kravets, Čevila Kamāra. A, kas interesanti, viņiem abiem diviem ir riktīgās riepas. Nav ielas, bet... Varbūt tās Igaunieti ielai te noteikumas liet savādāk. Zaļais ļoti labi paņēma startu un arī uzmanību.